Uz Kicu atnāk cilvēki par ļoti dažādiem virzieniem. Kāds no jums varbūt ir kādu reklāmu redzējis, kādam pārdevējs ir 3 līdz 5 gadus zvanījušas un aicinājušas, kāds ir dzirdējis no paziņām, spēlējot golfu, kas ir Kids. Es atceros, kā Agnes ieradās manā birojā, tad, kad viņa meklēja savam vīram autoparka kursus. Tā kā, iedomājieties, Agnes Rakovski ienāk Kids birojā, jo viņa vīram grib autoparka kursus. Un pēc tam mēs satraucējāmies, jo viens ir tas ārējais tēls, ko jūs varbūt par viņu zinat, bet viņa ir absolūti jaudīga tajā, ko viņa dara. Es nezinu, cik daudz viņa lielīsies par tām lietām, ko viņa dara, bet tas ir cilvēks, kas nav tikai mūziķis, bet viņam fundamentāli strādā prāts uz biznesu, uz attīstību, uz idejām, uz jaunradi. Un no tā mums būtu jāmācās. Es Kicā ārkārtīgi augstu novērtēju, ka mēs mēģinam jums rādīt nevis tikai klasisko biznesu, bet biznesu, kā uz to skatīties no dažādiem leņķiem. Un to mazliet mums šodien salauzīs. Dāmas un kungi, Agnes Rakovska. Paldies, Anna, paldies, sveiciens visiem, un tik tiešām stāsts par manu vīru bija patiesas, un arī biznesa klase, ko jūs redzējāt tikko stāfels, bija īstenībā ārkārtīgi milzīgs pagrieziena punkts man personīgi, jo neskatoties uz 3 augstākajām izglītībām, man vienmēr ir sajūta, ka es nezinu kaut ko līdz galam, un es jūtu, ka ir kāda roba, kurus vajag aizpildīt, un biznesa klases laikā satiekot vadītājus, esot telpā, vidē ar motivētiem cilvēkiem, kas tevi iedvesmo un atbalsta, īstenībā radās aizmetnis tam, kas šobrīd ir zvaigznājis. Un tad rodās jautājums, kā no šī personāža, ko jūs varbūt esat redzējuši televīzijas ekrānos, uz dažādām skatuvēm, var nonākt līdz izglītības ministrijai. Un šis stāsts priekš manis ir ļoti patiesas un ļoti īsts, jo uzņēmējdarbība man ļoti interesē. Tāpēc savas būtības ir ārkārtīgi emocionāla darbība. Un man liekas, ka kolēģis labi iezīmēja, ka neuztver taču personīgi. Tas ir nekas personīgs, bet īstenībā tas viss ir ļoti personīgs, liels stāsts. Un tāpēc varbūt arī tā enerģija tur veidojās un akumulējās. Un tā ir arī tā motivācija. Bet par to ceļu, manuprāt, kā saka, cilvēks kaut ko plāno, Dievs dara, un man ir liels prieks, ka biznesa klases laikā tika nodibināta aģentūra Zvaigznājs, kas ikdienā maina Latvijas mūzikas izglītības sistēmu, un mēs liekam tos datorus un mikrofonus mūzikas kabinetos, un tas ir sociāls uzņēmums, kas vēlas mainīt arī radošo industriju. Paralēli mēs strādājam ar audio brandingu, un kamēr es tā ļoti radoši stāstu, man liekas, ka radoši vajadzēs uzvesties arī jums, kamēr es iziešu caur tai prezentācijai, un man šķiet, ka mums ir vienkārši jāuzraksta viena maza dziesma. Yes. Ko jūs sakāt par to? Jo mēs visi mākam sastādīt bilances un sniegt atgriezeniskās saites un komentēt un darboties ar projektu vadības elementiem, bet kā jums liekas uzrakstīt dziesmu, tas ir tā viegli? Kāds ir rakstīt kādreiz dzīvē dziesmu? Vannā vai dušā? Tu esi rakstījis, ja? Kā tev sauc? Kristaps. Tu esi jau bijis Supernovā, Kristap? Radiostacijā kādā? Vēl nē! Un zini, kas ir interesanti, dažreiz cilvēks Zvaigznāji atnāk, un tad viņi aiziet prom no tām darba vietām, kur viņi tur ir, un viņi saprot, ka viņi tomēr gribētu mainīt varbūt savu radošo darbību. Un man liekas, tās krīzes ir dažādos vecuma posmos, tā kā Kristap, varbūt mēs tiksimies uz skatuves, varbūt tu pārdomās. Bet, lai izrakstītu dziesmu, īstenībā ir vajadzīga komanda, ir vajadzīgi cilvēki, kas domā līdzīgi, un līdzīgi tā kā Anda Čakša, tā ka viņi tika līdz Siguldas pirmajai pamatskolai ciemos apgaitā pie skolām, tad skolotāja Evija viņa iedeva grāmatu, teica, uztaisīsim audio pasaku. Un tāpat es gribētu tagad ar jums vienoties, par ko tad mēs rakstīsim to dziesmu. Un tad sesijas beigās Anna sūtīs to dziesmu uz Radio SVH. Un Anna, varbūt es varu tagad tev palūgt asistēt, ja? Tātad uzdevums ir ļoti vienkāršs. Mēs ņemam to balto lapu, un mēs tūlīt vienosimies par tēmu, un tad tā lapa izceļos cauri jums kā tādai dzejnieku jūrai, un katrs tur atstās kaut ko mazliet no sevis. Nav jābaidās, jo viss ir anonīmi, mēs locam ciet, uzrakstam, locam ciet, uzrakstam, locam ciet.
Ja? Tie, kas negrib rakstīt, neraksta, bet tie, kas grib rakstīt, padod uz priekšu un dod nākamajam. Es domāju, divas uzliku vienu. Tu divas, jā, varbūt tās arī var leist pa vienu aili, pa otru aili, un, principā jāstrādā ātri, jā. Bet par kādu tēmu tad mēs rakstam? Kas jums ir svarīgi? Par ko mēs varētu runāt, Dzir? Par vadīšanu? Jā, un vēl divas kādas varšas tēmas? Par talantiem, mācībām, pašrealizācija, iedvesmošana. Jā, nu īstenībā ļoti daudz vārdu, kas saistīti ar radošo industriju, saistīti arī ar uzņēmējdarbību, vai ne? Es domāju, ka tie ir ļoti labi vārdi. Vadīšana, mācīšanās, iedvesma. Liekam asociācijas, liekam atmiņas, kas jums saistās ar šo. Varbūt ir kāds inside jokes, ko es vēl nezinu no šī kids burbuļa, ko jūs arī varat to droši atspoguļot. Bet nosacījums strādājam ātri, jo radošā profesija nav nekāda tāda ezotēriskā. Es gaidu mūzu. Mums ir 10 minūtes, un mums beigās vajadzēs dziesmu. Un kamēr jūs rakstāt un atstājat tur savas emocijas un sajūtas, man gribējās īstenībā salikt kopā divus tādus ļoti interesantus tipāžus. Tas viens noteikti ir zināms, tas ir mūsējais. Un nu, tad ir tāds galīgi jauns raksts, kur Bills Geits stāsta par nākotnes prasmēm. Kas tad ir tās lietas, kuras skola varbūt palaiž garām? Kā jums šķiet, par ko Bills Geits runā? Kas ir tās nākotnes prasmes, par kurām visi šobrīd uzņēmējdarbībā diskutē? Jo ir industriālā revolūcija, neviens to ko nesaprot, tūlīt mākslīgais intelekts mums visu atņems, un kas notiek tālāk? Kas ir sausais atlikums? Kā jums šķiet, par ko runā Bills Geits? Jā, viņš runā par radošumu, un tas ir paradoxāli. Un tad jautājums ir tāds, ļoti ātri, kāpēc tas radošums ir būtisks? Kāpēc Bills Geits runā par radošumu? Kāpēc jums kā uzņēmējiem ir būtiski būt radošiem? Vai kā vadītājiem, vai kā darba devējiem? Piesaist interesi no kā? No potenciāliem klientiem, jo attiecīgi produkts ir oriģināls vai inovatīvs, tad tā ir inovācija, vai ne? Jā, vēl kādas idejas? Ko tad? Prāta elastību attīstību. O, prāta elastība, forši. Nu, nav slikti. Es tad mācos japāņu valodu. Ļoti labi attīst prāta elastību. 3 alfabēti. Vēl kādas idejas? Es domāju, ka tas ir tas, kas atšķirs cilvēku no mākslīgā intelekta. Ļoti interesants punkts, ļoti skaists punkts, jā. Vēl kaut kas varbūt par problēmām? Pielāgošanās, spēja reaģēt. Un es jūs nemocīšu, jo īstenībā Rainis teica jau pirms laba laiciņa, ka pastāvēs tie, kas pārvērtīsies, un šajā laikā, lai pārvērstos un lai pielāgotos, mums tiešām jābūt elastīgiem. Rezilience ir atslēgas vārds, un, protams, inovācijas, problēma risināšana, spēja pielāgoties, tas ir tas, kas mums būtu šobrīd jākultivē pašiem savā, jau apzinātā vecumā, nu, un, protams, arī skolā audzinot nākamo jauno paudzi. Un šie tie ir atslēgas vārdi, uz ko es vēlos fokusēties, un tie ir atslēgas vārdi, ar kuriem es strādāju katru dienu. Strādājot ar klientu audio brandingu, strādājot ar izglītības projektiem un mēģinot atrast jaunus risinājumus problēmām, kuras nekur tāpat neizgaisīs. Un visiem ir skaidrs, ok, jā, mums ir jābūt radošiem, forši. Esam radoši. Tā kā Agris teica, nu taču nomierinies. Nu esi radoša, Anna. Kad tu nevar būt radoša vienkārši, nu esi radoša. Pastāstiet, kā jūs to saprotat, ar ko jūs varat kultivēt radošumu? Atpūtu. Ar atpūtu. Ļoti laba doma, jo ir nepieciešams... Ar ko? Inovatīvu vidi. Vide ir atslēgas vārds, uz kuru es gribētu fokusēties, un Zvaigznājs kā aģentūra pašā kodolā veido drošu vidi. Un ja jūs vēlaties, lai jūsu darbinieki būtu radoši, lai viņi pie jums nāktu ar labiem risinājumiem, lai viņiem būtu motivācija, lai viņi degtu par to, kas notiek jūsu uzņēmumā, jūs gribat, lai viņi jūtas droši. Drošas vides radīšana nav tikai stūris, ap kuru nevar apsist ceļgalu. Tā ir emocionāli droša vide. Un man ārkārtīgi svarīgi, ka nevis es tikai domāju, kā katru dienu tikt ar visu galā, bet ka arī man darbinieks, ka klaus, es izdomāju,
Man liekas, ka šis varētu būt labs moments, un tā ir radošā domāšana, un es vēlos to kultivēt un attīstīt. Un mēs noteikti vēlētos arī pieskarties, runājot par vidi, atkal kaut kam no pagātnes. Kā sauc šo sievieti? Kurš atpazīst šo sievieti? Tā ir leģendāra sieviete no Itālijas, Italiano che passa. Kāda? Montessori, Marija Montessori, jā. Un Marija Montessori arī stāsta, ka vide ir tā, kas kultivē šo te radošumu, šo te iespēju, šo potenciālu realizēšanu. Un es arī gribētu uzsvērt to, ka mums ikdienā strādājot grupā, jo man darbība primāri saistīta ar darbību grupā, tā ir bijusi 15 gadu pieredze priekš manis, ir bijuši īstenībā stāsti par stulbām idejām. Un tā kā Agris teica, nu taču nomierinies, mums grupā bieži vien ir tā, tu izdomā kādu foršu melodiju, tev pašam liekas, ka baigi labā melodija. Un tad kolēģis saka, nē, nu šitā ir stulba ideja, šitā nevajag realizēt. Un tad veidojās kas? Tālāk konflikts. Jo man ģeniālā ideja, manam kolēģim liekas absolūti stulba ideja. Un, lai tālāk attīstītu šo vidi un lai mēs būtu tādi saprotoši viens pret otru, mums ir grupā iedibināts likums, ka visas stulbās idejas ir jāpārbauda dzīvē. Yeah. Un tad, kad tu viņu pārbaudi dzīvē, tad īstenībā tu tā ar atgriezenisko saiti paskaties, īstenībā šī nemaz nav tik slikta melodija, diezgan sakarīga. Un tad mēs nonākam tālāk pie tā, ka atkal kāds no pagātnes jau ir par šo visu runājis. Un varbūt kāds atpazīst šo sievieti bildē. Tā ir mūķene Korita Kenta. Un šī mūķene visu savu dzīvi nodarbojās ar pedagoģiju, un viņa mācīja vizuālās mākslas studentiem dažādas tehnikas, lai vienkārši atraisītu viņu radošo domāšanu. Un kas man patīk stāstā par Koritu? Korita teica, ka nav viens tāds radošs process. Ir sintēzes process un ir analīzes process. Un stulbās idejas tiek ģenerētas, un pēc tam jūs viņas analizējat un atlasat labākās. Un vai jums kādreiz ir bijis tā, ka jūs apsēžaties pie tukšas lapas, un ja jūs saknē jau izdomājat, nē, šitā gan stulba ideja, nē, šitas stulbi. Jūs pat neļaujat tam masniņam izspraukties ārā. Cik daudziem tā ir bijis? Nevienam tā nav bijis. Ir bijis tā, vai ne? Ka tu tā kā jau pašā 0. punktā saproti, ka varbūt nemaz nav jēgas, bet īstenībā tie ir divi dažādi procesi. Un es šos procesus ļoti mīlu. Sintēze ir absolūti skaists process ar ļoti daudz dažādām metodēm. Kā jums liekas tie dzejnieki, kas tagad strādā un raksta? Ar kādu procesu viņi nodarbojās? Ar sintēzes procesu vai analīzi? Ar kādu? Sintēzi. Kurš teica analīzi? Varbūt viņš tur izrullēja jau vaļā un sāk analizēt svešu darbu, ja? Nē. Visi dzejnieki šobrīd sintezē, viņi ražo. Nu un tad Agnese atrullēs rekuru vaļā rulli ar skaļiem aplausiem. Rullis ir ieradies studijā. Nu tad tūlīt, ko es darīšu? Vēl viens rullis, mums ir veseli 2 ruļi. Anna, man vajadzēs tavu asistents, jo man ir tas pults, rullis un mikrofons, un man vēl ap kaklu ir 2 mikrofoni. Es esmu piedalījusies Eirovīzijā, bet tur nebija šitāds stage productions vienkārši. Ar skaļiem aplausiem, dāmas un kungi, jūsu dzejnieku sasintezētie materiāli ir ieradušies studijā. Tikai nesaka, man būs jāatzīst. Tas ir lielais pārsteigums. Anna tūlīt dziedās. Un, man liekas, ka mums vienkārši sākumā vajadzētu izlasīt cauri un noanalizēt, jo šajā brīdī mēs varētu saprast, ir stulbi vai ir normāli. Ir ok. Un dažreiz man arī ir tā, es uzrakstu skici, un es domāju, ka Dievs, šis gan ir pilnīgi briesmīgi. Kā es vispār tajā industrijā iekļūšu, tas ir drausmīgi. Un paiet mēnesis, satraisu vaļā, un tāds, wow, forša dziesma. Kā tā var gadīties, vai ne? Radošā industrija ļoti interesanti. Anna, es tev dodu mikrofonu, lūdzu. Nē, tu. Es lasu? Jā, man tas ekskluzīvāk. Es varu tev spaidīt, ko man izklausījās, ka tu pateici citādāku vārdu. Tev arī? 15 gadu industrijā tā dzirda nepaliek labāka. Tā, tad tagad mēs iesim un skatīsimies, ko tad tie radošie var iemācīt. Es lasu, vienkārši cauri. Dažreiz tev ir jāļaujas un jāpiekrīt kaut kam tu
netici un tiksi pārsteigts. Mākslīgais intelekts mums visu atņems. Tā beidzās pozitīvi. Vai vienkārši Nē, bija bet dramatiski? šis ir labs. Es Šis jau varbūt jūtu. būtu piedziedājums. Skrien, radi apstājies. Paliks tas, kas spēs mainīties. Rainis 2. Esi godīgs pret sevi, lec augstāk par mākoņiem. Pašizglītība ir nemitīgs process, nevis galamērķis. Un nav vajadzīgas sapulces bez mērķa. Es pilnīgi piekrītu. Lido bez spārniem augstu, Anna rulē vaļā otru. Tas sanāk riktīgi labs pāns. Jā, tas jau ir. Pēc analīzes procesa, kā jums šķiet, kaut kas tā kā ir? Kaut kas tur ir tāds normāls, jā. Un no nākotnes prasmes iedvesmo, esiet būt radoši, es tevi redzu, iedvesma mūs pavada, tu reaģē veidā, kas palīdz un respektē. Mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gars es, gars tu, tālāk tiktu. Un tad viņai atnāca atklāsme, iedot daļiņu no sevis. Vēlos izaudzēt laimi kā sulīgu augļu koku un dzert augļu sulu, izdzerot sausu. Man ļoti patīk, ka šeit ir gan pozitīvi, gan arī dramatika. Tur ir tā dramatika par to, ka tas mākslīgais intelekts visu sagānīs. Anna, tev jāturpina būs man palīdzēt. Jā, es turpināšu. Jā. Kā jums liekas, vai šo var nodziedāt vispār? Kā tev bija vārds, piedod vēlreiz? Kristaps, tu vēlies? Tādā publikā. Mēs nefilmēsim. Once in a lifetime. Jā, Agnes teica, mēs nefilmēsim ar 4 mikrofoniem, 5 kamerām. Audio fails iet pa taisno uz SVH, bet mēs nefilmēsim. Labi, sāktos. Es domāju, ka mums ir jāpamēģina vienkārši šobrīd turpināt sintezēt. Paļausimies uz to, ka es esmu industrijā kādu laiku. Ja jūs man deleģējat, tad es šo varētu mēģināt norapot. Jā. Jo baigi daudz teksta. Šitas jau valk uz repu. Bet tev ir jāpietur, jā? Ok, DJ, man liekas, ka mēs esam gatavi. Bet, ja mēs atklājam piedziedājumu, tad mēs visi dziedam kopā. Jā? Par to mākslīgo intelektu. Redzēsim, kā tur ies. Pagriez bišķi skaļāk. Oh, jā. Kā jūs visi jūtaties, ko paceļ vienu roku gaisā? Ej! Dažreiz tev ir jāpaļaujas un jāpakrīt, ka kaut kam tu netici, ir tikai jābūt tiks pārsteigts. Tu tiks pārsteigts. Mākslīgais intelekts mums visu atņems. Oh my God. Skrien, radi apstājies. Un paliks tas, kas spēs mainīties. Esi godīgs pret sevi, lec augstāk par mākoņiem. Pašizglītība ir nemainīgs process, nevis galamērķis, jā. Un nav vajadzīgas sapulces bez mērķa, lidot bez spārniem augstāk, un nav vajadzīgas sapulces bez mērķa. Lidot bez spārniem augstāk. Šis izklausījās pēc piedziedājuma. Skatāmies tālāk. Analīze. Nākotnes prasmes iedvesmo būt radošiem. Es tevi redzu un jūs. Es tevi redzu. Es tevi redzu. Es tevi redzu. Iedvesma mūs pavad, tu reaģē veidā, kas palīdz respektē. Mācies un smaidi, mācies ar prieku, lai gan tu, gan es tālāk tieku. Oh, wow! Jā? Mācies ar smaidi, mācies ar prieku, lai gan es, gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidi, mācies ar prieku, lai gan es, gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidi, mācies ar prieku, lai gan es, gan tu tālāk tieku. Šis ir tik iedvesmojoši, aiziet visi kits, burbulītī lidojam tālāk.
Iedod man daļiņu no sevis, es vēlos izaudzēt laimi, kā sulīgu augļu koku. Es vēlos izaudzēt laimi. Aiziet, kids, visu kopā, man liekas, šis ir piedziedājums. Mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tieku. Kids, pacel vienu roku augstāk, pacel vienu roku gaisā, pacel labas rokas gaisā. Ļoti labi, kids. Kad es saku ej, tu saki ej. Es tevi redzu, mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tiek. Lai gan es gan tu tālāk tiek. Mācies ar smaidu, Mācies ar prieku. lai gan es gan tu tālāk tiek. Izglītība ir atslēga. Paldies jums, darbie draugi. Un noslēgumā man bija jāpastāsta, ko tad tie radošie var iemācīt tiem uzņēmējiem, tiem vadītājiem. Un, manuprāt, tas ir mazliet saistīts ar laivas šūpošanu. Šūpojiet laivu un domājiet tālāk, kas notiks, un nebaidāties, jo tā laiva šūposies visu laiku, un ir jāmācās arī dažreiz vienkārši peldēt. Tā kā, lai jums ir smaids, lai jums ir prieks, un tiekamies kādā mācību klasē. Galvenais smieklīgākais, kādās mācībās, bet viņa rītdien sāka procesu vadīšanas mācības kopā ar 15 citiem vadītājiem. Tā kā es skaifoju vienkārši par cilvēkiem, kas dara, un man liekas, Agnes, tu jau iegāji vaivā, ja tev tāds iesmā. Nē, bet šitas ir labs piedzīvojums. Es vienkārši šitā braukšu, mācies ar smaidu, mācies ar prieku, lai gan es gan tu tālāk tiek. Paldies, es skaļiem aplausiem, Anna! Anna! Agnes,